Tu šitās tieši atceries, ka tu vienkārši runāji par to vaigu, vai ne? Nu tā ir, jā, tādī brīdī, ka tev iešo pa vienu vaigu, tad tev jāpagriež otrs ir tāpēc, lai tev ielikt žokli lietā, saprotu? Tā skumās arī. Bet tas ir dzīves pazemojums, jo tā arī es domāju, ka kā tad, nu, ja sikt ar labo kliņķi, kas tad jau principā nevar iesist par labo vaigu, var iesist par kreiso vaigu, jo ne? Kāpēc šo, ka sikt tev par labo vaigu, jā, tas vienkārši sitien šitās, jā. Viņš ir tā, un tas ir baigies pazemojums, ja tad ar otru pūs klauks ir apvēdzījās un malas. Tad pa labo var trāpīt, var mums par to ir runa. Bet redz atkal, jā, mēs kristīgā tā vīda ir tāda, ka tur bieži vien mēs dzīvam tādā pašnosūdzījumos, un tas nav sliktas vispār, esam pret negatīvas un kristīgā apziņā un kristīgā piesim apritē un praksē kā tādā. Mums ir, jo tāpēc, ka Dievs skatās uz mums pozitīvi, pat arī tad, ka mums ir visādas blēņas, visādas muļķības un tā tālāk, tas ir skaidrs. Un vēl viena lieta, ko mēs nevaram ignorēt, jā, kad ir dažādi garīgie brieduma pakāpes, ir zīdaini, bērni, jaunikļi un tēvi, un katram no šīm pakāpēm Dievam ir savas attiecības un savas prasības un savas atbildības augstums, ar tiem līmenis, tas arī skaidrs vai ne. Redz, kad iet runa par miršanas un šitiem tie procesiem, vai ne, tā ir ļoti svarīga detaļa attiecībā uz mūsu garīgo izaugsmas, kā saka, ne procesu. Un galvā viņš jau tomēr saka to, ja, ka mēs mirstam ik dienas. Tas, acīm redzot, ir viens tās nepārtrauc, vai ne, jāmirst. Un ko nozīmē mirt? Mirt nozīmē faktiski šai pasaulē, grēkam, vēlnam, cilvēki pakārtot zem likuma. Tas arī nepareizi, mēs neesam atbildīgi likuma priekšā, mēs esam atbildīgi Jēzus priekšā. Ja. Mēs neesam pakārtot likumu, mēs esam pakārtot Dieva žēlstību, un tās ir citas attiecības pavisam. Ja tu pakārtojies, viņš teica, es jūs lūdzu salīdzinieties ar Jēzu, nevis salīdzinieties ar likumu. Ja tu salīdzinies ar likumu, likums vienmēr tev notiesās. Jā. Un tas jau tāpēc uzreiz momentā ienāk iekšā tā negatīvā, nekā sāk piešprits kristīgā domāšanā, un tad līdz ar to viss tie spredīs kā negatīvi, pravietojumi ir negatīvi, un uzbraucien visu laiku ir negatīvi tikai tāpēc, ka mēs visi esam tad likuma vērgi. Ne visi, bet nu katrā ziņā šis sindroms ir faktiski kaut kur tā ir. Lūk, bet es tev padomēju, ka tu indi runāji, vai ne, redz, ka mums ir Dievs ir Dievs nevis bailības gārba, bet spēka, mīlestības un savaldības gārba. Un tas saprot vienu lietu, ja, ka faktiski es jāmies ir arī miesai, un tā miesa jau visu laiku grib kaut kādā veidā, es to ēdzu ar teikt, vai ne, ka viņa grib visu laiku kaut kā sevi izpaust, un kaut kādā veidā viņai savādāka, teiksim, viņai savādāka dzīves veids nekā mūsu garīgiem cilvēkam. Un tad ir savaldība, ne, tad tu viņu to faktiski to miesa ķēcis, un tur ir tādā īsā saitē, vai ne, savaldi. Nu, gribas, bet savaldi, ja. Un redz vienīgais, kā atbrīvoties, redz vienu lietu, mēs esam tie fiksie, kas atbrīvojas vienmēr no dēmoniem, izdaļ ļaunos gars, sasaist vēl, un tur nezinu, ko tur vēl, bet ir viena problēma, ko darīt ar miesu. Tas arī vēl viens pretinieks, jā, šo pavālas patiesi, viņam vēl viens pretinieks, bez visiem šitiem te, viņam vēl viens pretinieks ir laiks, ja, kas mums pļauj sejā, jā. Tev jāgaida, tu gribi rauties, vai ne, tev vajag kaut ko darīt, nu, gaida, kamēr Dieva laiks, vai ne, un atbilstoši tad tikai tu vari rīkoties. Nu jā, un tāpēc mums vēl ir atturības auglis, vai ne, un ir paškontrolas auglis, un tas nozīmē to, ka principā augļi pieprasa laiku nobriest, viņi uzreiz nenāk, jā, viņiem vajag laiku, tas nozīmē to, ka mēs vienalga kaut kādas muļķības darīs, mums vienalga būs kaut kādas jocīgas lietas reizēm, bet, nu, atkal, tas viss ir vienalga, būs labi un tā, bet es Pāvils jau saku, es nevarēju ar jums runāt kādu garīgiem cilvēkiem, brāļi, jo jūs vēl esat miesīgi, jūs vidū tur starpā ir kašķi, nesaskaņas visādi tādas lietas, un tā tālāk, mums jāmācās visu savaldīt. Bet redz, lai teiksim, šī gadamā tas savaldības moments principā atslāk mūsos, jo mums vajag tā kārtīgi nomiet. Un man patīk, ka kolosiešiem viņš sāka, ka principā nokaujiet sevi. Nokaujiet sevi. Ne tikai izdzeniet, bet nokaujiet sevi. Tas nozīmē to, ka es sevi kaut ko ļoti stipri ienīstu, jo man kaut kas nepatīk pie manis. Un tā noteikti ir viss tas, ko man piedāvā miesas. Mans miesiskais raksturs ar miesiskās tendences vai motīva vai impulsu vai nav kā. Redz, un tāpēc ir krusts, tāpēc ir šī te nomiešana, viņa ļoti veselība, bet nomiešana ir vajadzīgs laiks, viņš neuzreiz atnāk. Ja tā nav zina, ka tev iedod ar bomba pieru, vai ne, tu atslēdzies, un tu esi beigts un pagalam. Tomēr tas ir tāds nu, sāpīgs un nepatīkams process, vai ne, un tā. Nu, redz, un tad ir tev viņš šeit novalciet veco cilvēku, uzvalciet jauno, tie atkal tie pārģepšanās momenti, un ir brīdī, ka tu esi novalcis veco cilvēku un neesi uzvalcis jauno, ka tu esi tāds jocīgs, vai ne. Atkal, kad es Dievs sāka, ka es izņemšu no jums akmeņu sirdi un ielikšu mīksto sirdi vai ne, un es tādu padomāju, kas notiek tādā brīdī, ka no tevis ir kaut kas izņemts, bet vēl nav ielikts iekšā, jā, savot. Un tādā brīdī tur ir vai ne, kā saka, arī kļūts, vai ne, no tā visā tāda procesa. Es domāju, ka mēs pārāk augstas prasības sev uzstādām, es domāju, mums vajag vienkārši mācīties būt bērniem.
Mums vienkārši vajag mācīties būt bērni, sakoties, un tā ir laba veselīga lieta. Man patīk, bērns ir jocīgs, protams, viņš ir vienkārši nepilnīgs, bet viņam kas ir pozitīvi, viņam ir laba sirds. Jā. Viņš reaģē, viņš intelektuāli daudz ko nesaprot, jā, bet viņi vienmēr viņi jūt, kur ir mīlestība, viņi jūt, kur ir labestība, viņi jūt, kur viņi tiek pieņemti, viņi to vienkārši jūt, un pie tā viņi arī traucā. Un es domāju, ka mums kā bērniem ir jāsaprot, ka mūsu debes tēvs ir tieši tās, ka mums vajag just debes tēvu, ka viņš ir ļoti, ļoti labs pret mums, ļoti labs. Jā. Viņš nav kategorisks un tā tālāk, nu kāda jēga pieprasīt bērnam rīkoties kā pieaugušam cilvēkam, tas taču būtu galīgi garām. A likums ir zini, kas paliek? Likums ir tāds, ja mēs esam pakārtot likumam, likums tā rakstīgs, tā nedrīkst, zini, kas ir? Likums notiesā rīcību. Likums notiesā rīcību, bet viņš nekad nespēja notiesāt sirdi. Viņš nezin, kāpēc tu to dari, ko tu dari. Saproties, ja Jēzus saka, ka viņš ir, ka Dieva vārds ir abās pusēs grozīgs zobens un dzīves, un viņš iet iekšā, un viņš ir sirdsprāt un doma tiesnesis. Viņš tiesā motīvus. Likums to nespēja. Likums, nu labi, piemēram, pēc kaut kā, ja es ar Coca-Cola ka šancē vai ne, un man vajadzēja braukt pie klientiem, un es nostājos ceļu malā un skatījos kartē, kur tā boda ir, kur man vajadzēja braukt, vai ne? Piebrauc pašvaldības policija, saprotiet, iznāk tāds viens baigi liecīgais tāds, nu tiešām, es biju tāds bišķiņ apmulis, vai ne, jūs tiesībiņas un tā un šitā, jūs zināt, ka jūs stāvat uz zaļās zonas, ja teiks, un tā es pastījos, es esmu ceļmalā nobraucis tikai tāpēc, vai, nu, vai mašīnām varētu normāli braukt, nu es tā biju labi domājis, es pabraukšu malā, un lai tās mašīnas brauc, tad viņam nav jābrauc man, vai ne, un tā tālāk. Es stāvu, tur ir akmeņi, ja, nu, jeb šķebjaunka krieviski sāku, vai ne, un šis policijas man sāka, es tā skatos, tur nevien zāli neaug, ja, bet es uzbraucu uz zaļās zonas, vai ne. Nu, man tad noplēst toreiz 5 vai 10 latus, es neatceros, es biju Latvijas toreiz, vai ne? Un tad reiz vien lieta, likums tev notiesā, tāpēc, ka tu esi uzbrauc uz zaļās zonas, kur tu vizuāli skaties, tur vispār zaļuma nekāda nav, ja tu pat sēris nav, nekas tur nav, saproties, vai ne? Bet viņš nespēja notiesāt man motīvu. Ja viņš būtu uzzinājis, ka man motīvi bija labi, es negribēju būt traucēties, es speciāli pabalstu malā, lai mašīnas var braukt normāli, lai ritms netraucējos, ja? Tad būtībā redz, ko dar Jēzus, vai ne? Viņš skatās uz sirdi, kāpēc tu dari tādas lietas, nevis tāpēc, vai tev rīcība pareizi vai nepareizi, vai ne? Tev var būt pareizi rīcība nepareiziem motīviem, tev var būt arī, kā saka, nepareizi rīcība pareiziem motīviem, vai ne? Es teiksim, mēs esam mācītājiem kopā šur un tur, kā saka, izbraukumos un tā tālāk, un viņi teiksim, mūsu pārum brīžos, vai ne, kā saka, iziek un uzsilcē, kā saka, cigaretu kāzā, ne? Nāk iekšā apakaļ, vai ne, viņš smird, tā kā zina, žāvē būtu, vai ne? Nu, tad es biju tās labas salīdzinājums. Bet savu, es domāju, nu, ko viņi tev baigi pareizi tiesāt, jā? Viņi ir cilvēki, ja mums tie visiem norauz palagas nost, visiem arī mani, jā, norauz, jā? Baznīcās vairs nevien cilvēku nebūs, jā? Tas ir toču, ja? tas ir zin punkt, ja? tāpēc ir tā žēlistība, un tāpēc, saprotiet, tie uzbraucieni, tie pareizie sprediķotāji, tie, kas visu laiku tev brauc augumā, saprotiet, ja? Viņi atnes saspringu, viņi atnes rezultātu, viņi atnes izēju, viņi atnes, jēsači durvis izēju. Nu, labi, man ir problēma, jūs man tagad nosludināt problēmu, tad parādiet man izēju, ko man tagad darīt ar to visu. Ko tad tas tur niknais, kas un kā, ja? Vēl viena lieta, ja, kādreiz viņi tur skaidrs, bieži vien mūsu tēvs debesīs sveitīs, lai top tavs vārds piedod, mums parāds, kā arī mēs piedodam. Ja jūs viņiem nepiedosiet, tad arī tēvs jums nepiedos. Nu, baigiet teksti, ja? Bet man efiziešos un kolosiešos saka stēnam gaiši, piedodiet citam, kā arī tēvs jums jau ir piedēks, ja? Tas, kas ir interesanti. Un tas nozīmē to, ka es nevaru piedot kā cilvēks, viņš ir tā kā tēvs, tas nozīmē dievišķā līmenī, tā kā viņš piedot, tā piedodiet arī es neesmu dievs, man vajag dieva palīdzību, lai es varētu piedot kā dievs, ja? Sarodies, es esmu, tāpēc tev dod svēto garu, un tu spēji piedot svētajā garā, piedošana. Un tad tev vai nekas, tev var plitēt pa visiem vaigiem, pa visām pakaļām, priekšām pakaļām, vienāk visur kur, tev vienāk, tev esi piedot, sarodies, viss kāpīdā. Viena liecība, un es beidzu. Redz, kas ir instanti, Dievs testē visu laiku, viņš ieved mūsu kaut kādos tādos apstākļos, ja tāda apstākļa kopsumā, kurā izceļās ārā mūsu rebekuļums. Attiecībās, situācijās, izceļos izaicinājumos, un tas ir labi, es vienmēr saku, ka tas ir forši. Nāk tā miskas tāda, nu primā, vai ne, smirdo, gan uz diezgan stipri, vai ne, nu tā, nu bērni arī, vai ne, viņi piepurukšķina autiņus, vai ne, bet es saku tā, ja tu gribi bērnam redzēt to, kas ir viņas sirdī, tad es tiesi viņu piekakātajos autiņos, paskaties viņu acīs, vai ne. Nu, mums arī jāierauga kristietībā arī tieši tas, ka mums jāierauga sirdis, nevis tās uz tiem piekakātiem autiņiem visu laiku jau tu fokusu, vai ne? Bet parasti tev baznīcā tā notiek, ka tikai tos piekakātos autiņus tev anda, vai ne? Dievs to nepiedos, Dievam tas nepatīk, Dievs tev sodīs, Dievs tev faktiski bez maz vai nav izredzis, ja tu esi debes zaudējis, tev tikai vēršā nevis tevi durvis atvērts, bet tevi lūk atvērts, vai ne? Kurā tu kādīsi ar savu līgu viņš redz nav, kā saka, viņš ir pasaules glābējs, nevis Elas glābējs, tagad tevi vispār bezceps, ja tev vispār nekas nespīd, nu šitie viss dāļi citre. Staigāju, zinu, idiķi, man patīk, kā šitā šapavalo, saka, idiķi viņi nesam, zinu, man nekas, staigāju, liecieties, te zinu. Man tā bija ar, ar,
pie baptistiem mums bija tāds viens laba tāda diskusija, vai nu pa tiesas jautājumiem runāja tiesvedība, nu kā būs ar to tiesu, mūžīgo tiesu un visām šitām lietām. Un tur baigi negatīvi viss sāk nākt. Es nākt varēju noturēties, man nevajadzēja savaldības garš saproties, ja tā turēties, ja nu tādas muļķības dvēles, ja vienkārši man lasa tur pareizās grāmatas, šitā autoritāte šitā saka un tā tālāk un tā projām, un tur vispār tev tur ņems priekšā, zini. Es vispār uzskatu, ka debesīs tiesas nebūs. Jā, mūžīgā tiesa, protams, ir tiem, kas nav pieņemšie, es visu sākot no Ādama laikiem, jā, bet redz, ir mūžīgās tiesas un vēsturiskās tiesas ir tās, kas notiek šeit uz zemes. Un ja es esmu savās lūkšanās ar Dievu, tad mēs visi nāksim pie Kristus soļkrēsla, jā, tas ir pareizi, tas nozīmē es atbildu, tagad es nāku pie viņa, tagad es nāku pie Kristus soļkrēsla, tagad, tu saprot, tagad. Ja es kaut kādu sūdzu uztaisīju, es nāku pie viņu godīgi pasaku, jā, tu saproties, un izlīdzinos ar viņu, jā, tā tālāk, vai ne? Nu, labi, tad, nu, okay, tad tā. Tā kā vienas sakot, es esmu pret negatīvis, jo tiešām Dievs ir pozitīvs, viņš ir glābējs, ja? viņš mums nemoka, viņš glāb, viņš liek mums faktiski ieraudzīt mūsu kādā situācijā, ja es saku pirms krusta līdz krustam, faktiski, kad viņš uzstādīja vienmēr diagnozes cilvēkam, redzēt, masticība, neticība, vēl visāks turies, tā bija diagnoze, jūs nenieka bez manis nevarat, nenieka, ja tas ir vispār, nu tā ir tāda, zin, tas ir pilnīgi, man nekā saka, lan teorija, vai ne, neko jūs nevarat, pilnīgi tie neko, ja. Absolūti neko. Nu, ja tā, kungs, vai tiešām, es tad lielīšos ar savu nespēku. Jā, mēs harizmāti, mēs esam harizmāti, vai ne? Es labāk iešu plātīties ar savu nespēku. Ko tu no manis prasi? Es esmu nespēcīgs. Negrēko, es nevaru negrēkot, es esmu nespēcīgs, vai ne? Dod man šunku, lai es varētu negrēkot. Jā, nu viņš dod to šunku, vai ne? Un tu arī, principā, negribi grēkot, vai ne? Liecība ir tāda. Un es domāju, tas bija labs tests, ja nu, vairākas reizes visādi izaicinājumi bijuši, bet redz, ka tev nāk ārā tā miesiskā tā čura, ja, vai tā miesiskā, vai ne, tā tie tāpi tev lien ārā, tas ir iebeklības, vai ne. Nu, es uzskatu, tā ir man atbildība, man nav ko te attaisnoties, es eju pie tā Kristus soļa krēsla, un es saku, nu, kungs, man nepatīk šitas te viss, tas kaut kur parādies, kur viņš ir iznācis ārā un tā tālāk un tā projām. Tā kā, nu, tur nav ko, ja, bet es tikai patiešu, un redziet, tad, kad viņš runā par gara augļiem, es saprotu vienu lietu, tad, kad viņi ienākās tavā raksturā, ja, mīlestība, prieks, mieres, taisnība, un tā tālāk, viss tās lietas lēprātība, un viss īstajā nelabprātība, un tā, un uzticamība, un atturība, tu viņus baudi, tu baudi vienkārši pats sevi. Tu baudi savu rakstu, jo viņš ir tik foršs, viņš ir tik salas, tāpēc, ka tas ir liela brīnums tevi. Tu jau pats to neesi uztaisīts, ja? Tu jau no sevis tu neko nevar izdarīt ar sevi. Neko, ir vajadzīga kāda palīdzība, un tas ir viņš. Un tagad viņš izstrādā, un viņš saka, Dievs ir tas, kas audzē tos augļus, viņš audzē. Ja? Viņš ir tas, kas audzē, vienkārši tu es sevi nepazīsti. Ja? Es jau saku, es neesi izdarījis neko, lai kļūtu labāks, ja? Tas ir viņš. Ja? Un tas viss notiek, vai ne? Un liecība tāda, es te pārāk ilgi runāšu. Bija viena reize tāds, pirms dažiem gadiem, vai ne, kā saka, es tagad nācu no vienas sakulces mājās, braucu uz, nu, man vilciens iet tur pēc kāda laika, un es iegāju Origo, jā, un tur bija tas, kur ir Rimi, tā ir tie veikali, tur ir tas kebab, jā, kebab, tas kebabs tur ir, nu, tur jau jūs varbūt zinat, jā. Nu, es domāju, man vēl laiks ir, es aiziešu, paņemšu kafiju, un es apsēdos tur pie galdiņas, zēk, man ir kafija, gāju pilcienu un tā, un tad visi galdi tukši, bet tur trīs galdiņas uz priekšu, vien tā sēž, tāds galīgi sabrukus tādi, un vienu laikā viņa meita, vai vēl kā viņas meita, vai vēl kaut kas tāds, es nezinu tādi, jā, un viņa krieviski tagad, es tā dzeru kafiju un klausos, vai ne, un tur dialogs, un tā meita tagad uz to tanta, laikam uz savu mammu droši vien, jā, nu, viņa bija kaut kur uz 80 gadiem, tā meita varbūt bija uz kādiem 50 gadiem, es nezinu, ja tā bija meita, nu, es nezinu, katrā ziņā tāds dialogs, un es tā dzeru un klausos, un tur tagad viņa saka, tā tanta, Nākā kola čorta tī viehali iz doma, ja že tībieska zāle, zinu, un šī tādā stīlā kaut kas apmēram tāds, vai ne? Un es atceros Nikolai, ka viņš teica, tā saka, nī ģītīk čortu, ģītīk bogu, vai ne? Ja, tādā veidā. Es tagad dzēru, man laiks ir celties, es tagad piecļos ar to kafijas krūzi, es tagad teju, vai ne, tā meita stāvā, ja neapmienā tā laikam, ja būtu ātro palīdzīt, tur bija savukuši, kamēr atbrauks viņai pakaļtē, tantē, varbūt tas sirdi palīdz sliknē, nu tāds sēž, tāds apbrukuši. Es to kafiju pienā klāt viņai pie auss un pačuks, ņīdī tik čortu, ņīdī tik bogu, vai ne, un tagad mierīgi piecļos un ne tālāk, vai ne, kā saka, ja? Un pēkšņi baigākais bļāvies, ja, un man pa muguru, zin, man tā kafija tā slaida aizlido, zin, tā ritība, un tāds trūksnis pēkšņi, ja, tā tu histērijā bļāvi, Baigai tie šitie atkalkumi no zemes uzreiz iznīst tie bugāji, tie šitie milzie trīs durvis kapi, saprotiet, tā krāna visu, ko netro, netas, visu tie tur. Un baigais jandāliņš, man likās, ka kases uzreiz noparalizējās, un tagad es esmu uzmanības centrā, saprotiet, visi tagad skatās, un tu tā kā uzskatūs, un tā kafija tā aizlidoja, vai ne?
Un tā man tu tā iedos, ka to mugur, nu tā iedos, ka tā kafija aizlido, tu saprotiesi, vai ne? Un tagad šitās tiesiņas saprotiesi, tu esat, vai ne, kas te ir un kas te nav, kas te, ko tu tev šajā? Nu tā pieredze, protams, tu esi vainīgais, vai ne? Kas te kaut ko teici iesaist, vai ne? Un tā tur pļauj, saprotiesi, ja viņai vēl tikai slotu rūk, tā varētu viņu izdēdzēt kā ragam, vai ne? Jā, saprotiesi, bet es zinu, ka es esmu godīgi rīkojies, es neko ļaunais darīs, vai ne? Un es tās tā kā tāds saprotiesi, tā kā, tā kā tā mašīna piemīstā, vai ne? Apēc kaut kas līdzīgs, vai ne? Tā kā tā, vai ne? Bet to nesaprot, vai ne? Un tā tāda pļauj, un kāds es ir paralizēts, visi skatās, neviens vairs neiepērkās, visi skatās uz ciemu, saprotiesi, vai ne? Bet tā paprīva, vai ne? Vakar pusē, vai ne? Visi zinu, paši beidzās visi. Nu tā ir tā, ja es vispār negadītu, lai man tur zinu, kā saka rambas gaismās, es tur esmu kaut kā tam līdzīgi, vai ne? Un tagad saprotiesi, tas orangutām stāv, es stāvu šīte tā teikt, man nekas ar pilnīgi pīs un bez vainas, vai ne? Un tā tur tā gribas iznosāt pa vecēm, lai nekas ar tā tur saprotiesi, kā jau mēģina man iespērt savu tam padusēm, tam orangutām kaut kā tur un bļauju kliedzu. Un tas viņam, ko tu viņai izdarīji un tā tā, es teicu, es neko, es teicu, lai viņa tā anti nāk pie Jēzus, teicu, vai ne? Un tā. Un tā, nē, viņš melo krieviski, ja viņš teica, mami, vai kaut ko tam līdzīgi, lai viņi iet pie vēlni, ja es sludinātājs kādam liek iet pie vēlni, saprotiesi, ja, tas ir galīgi garams, un te nevar neko pierādīt, ja, tā bļauj, zin, tā it kā viņai būtu fantastiski, ka viņai būtu taisnīgi no 10 000, man nekā saka, viņi tur visu no maurodīm, man nekā saka, un tā, nu neko, bet nu viņš man ļāva aiziet, es tā pastījos, man tā kafija guļ zemē, tūtē, un es tā, nu bišķiņ pamīcīt, man nekā saka, ja tā kā būtu savu govs kuņģi izgājus, man nekā saka, un tādā izvēmu tur stāv, bet labi, es vienāk, es pats jau brīnos, un kafiju, un es aizgāju uz to savu vilcienu, vai ne? Nu tā piesēdos, tā vilcēs, tāds pustukšs, vēlas okres jau bija sēž, un tāds jocīgs miers, zini? Pilnīgs miers, jā. Nekas ne atriebība, neko, ka tu esi vainīgs, ka tu esi pazemots, ka tevi ir izņemtiši, ka tu esi apsūdzēts, apmelots, tu sēdi un brīnies, un teici, kungs, nu paldies jau. Tu sevi nepazīsti, tu saprotiesi, jā? Tu taču, tu sevi ir tev līdīgi par to vaigu, vai ne? Nu, žokalo neatlika vietā, bet Dievs atlika, vai ne? Kā saka, un tu tā sēdi. Un tad es saprotu, reku forši. Un zin, kāpēc katedrē vajadzīgi, ja šitā te lieta? Tāpēc, ka saprotiesi, jā, ja mācītājs nav kārtīgi nomirst sev, pasaulē, cilvēku viedokļiem, jā, visām šīm, jo viņš saka, netopiet daudz par mācītājiem, jo jūs nokļūsiet grūtākā tiesā. Ne, viņš nav Dievu, bet cilvēku vidū. Tu esi visu laiku krustugunīs, jā, tev visādi te spriedīs un analizēs, un tu kādam patiks, kādam doti nepatiks, un kā tā, tu esi, jums ir tiesības kritizēt, tikai lūdzu, dariet kritiku, kritikai vajadzīgi būt konstruktīvai, nevis graujošai, jā, viņai jābūt konstruktīvai kritikai, vai ne? Bet tas ir normāli, tu stāvies pie kāds, tev obligāti kritizēs, tev obligāti tiesās, tas ir neizbēgami, tu nevar visiem izdabāt, tas ir neizbēgami. Un ja tev ir aizvainojums, ja ka tev kaut kur tavs ego tiek aiziet, tad tu vēl neesi gatavs šitai, vispār netojies, ja? Jo ja tu no aizvaino pozīcijām mēģinās, tā Dievs tagad saka šitā tev, tu domā par Jāni, ja kas tev fatīts tur kaut ko, tu vai ne, kāds ir papastīt 5 lats un viņš tev nav atdevis, vai ne? Un tevi šitā te tas tirms tev, tu sēž iekšā un tu atradīsi vārdu, ja? Nevis dzīvo vārdu, bet tu atradīsi būtu, kas nokauj, saproties, nokauj attiecības, nokauj sapratu, nokauj dialoģiku, nokauj mīlestību, viss nokauj šitā Bībele, taču ir briesmīgi grāmata. Viņa briesmīgi grāmata, ja viņa būrts, ja? Saproties, tas ir kilers, ja? Tas ir kilers, ja? Un īpēc tu taču dzirdi tās kilēs sprediķis, vai ne, slēpkau stāv, vai ne, kā saka, slēpkau runā, vai ne, un šitās vēl stāv rakstīts, vai ne, būtībā tev bandīts, ja iekšā, šitās tev viss vēl iepakots, vai ne, nav no slēpkās, vai ne, es jau negribu glābt, es gribu noslēpkavot, tu saprotēs būts, vai ne, būts, taču tu rakstīts, ka būts noslēpko, mums nav jāpalpo būrtā, man nav jāplasko būts, tā, stāv rakstīts, vai, bet kas stāv rakstīts, būts, vai kas tur, ko tur, kā tur tiekams nezībā, vai ne. Tāpēc saka vēlreiz, katrē vajadzīgi ir Dieva sirds. Dieva sirds ir vajadzīgi, kas mīl cilvēks un kas strādā glābjošā virzienā. Glābjošā virzienā. Tev sūdīgi, tev vēl kaut kādas tu ziepsi, vēl kaut kas tev pa mēsliem un tā tālāk. Tev aiz glābējis ir dzīves, ja? Ņems aiz ausīm un izraus ar ar tiem mēsliem un tev ieliks, vai nekā saka, ziedošās ābalēs un smaržo priecājies, vai ne? Viss kārtībā. Jā, tā tālāk un tā tālāk. Paldies, Aņa.